Посмайл. Посмайл. Kaut ko vajag piefiksēt. Redzēt, cik ātri mēs to darām. Ēnā. Pasmaini. O. Ilnī, pasmaini. Kam tu stāvēji? Jā. Tu dabūji? Nopirku. A, tu filmē? Pa lēto nopirku, vienkārši, lai viko filmē. Tad plenēri nebūs vien bildi. Cik īpa nopirkšanā? Ko? 50 latiem. Dārgāk nopirkt sveskoču. Ko? Tas ir funi. Nu es nezinu. Man neko dārgāk nevajag. Man vajag, lai kabatā vībās var. Viss dārgāk ir vienkārši. Viņš šķirts pēc... Ko? Es varu nopirkt, tikai es dārgāk nopirkt Sony. Ā. Bet tur es nezinu, kā tā filmēšana viņam izšķirts pēc... Man ir HD video. Vai nu var. Ko? Man ir HD video, jā. Tas ir labi. Nu, nepārāk lielās. Tas 7, kas ir 720, kas ir. Nē, es tur standarts, tas ir kā nemainības, un pas tīvs baigi pikseļains. Jā, jā, jā. Bet lielāk uz taisnīties. Baigi noderam, vispār, kad tu tādu uzvēl. Bet tas tīvs. Elementārši tāds. Nu, kas tāds rīsa? Tā kā rīsa uzvērtājas, jā. Kāpēc? Jā, šī tā iesmu gaidz. Nu, šīs jau plēcīs. Tur iekšā nav riņķīts. Jā, šis ir. Šis riņķīts nav, kāds riņķīts. Uz ko to pauras turēs? Ā, tu vajag ilgi. Īstās jau ir šis tak šī. Ā, tu vajag... Uzliec kaut kāds stīpiņ, nu viss. Uzliec un tu grāpies neaizmirst, ka tu esi vēpūrē. 90 kapējīgs viņiem tas ir zem. Krasu, reka poņem stīpiņ. Mums vienīgs vīsts rokas. Ja var vajag? Es nevaru nomiskāt to krāsu. Man kāds, ka var lēni. Kamēr arī akrilu, kamēr arī krāsu. Nē, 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 akrilu krāsiņš, nu, tik traki jau nav. Es domāju, nav tik traki. Nu, ņem reku vanniņu, krāsiņu, krāsu, pa priekšu sakrāsot tumsos laukums viss. Jo darbojās tumšais uz gaišo, te nav tāds ekspresijas, kad ņem vienkārši dzeltenu, sarkanu un zilu. Ko? Nu, tas jau ir tas fons. Šeit tagad ņem tumšu toni, ņem kaut kādu gaišāku par brūku, par laulumu. Principā tur izdalās gaišu labi ķermeņos uz tumšu fons. Tā ka šito visu var krāsot, nu, protams, tu jau var sākt gleznot kaut ko, ja tu gribi, bet tādā uz tumšu fons. Seji pagaidām, tie rumpas pagaidām neaizdiet. Saprati? Doma. Laikam. Nu tā, nu viss. Jo kopumā viņš jau nokrizējās vienkārši tie cilvēki kā gaiši plekšas visā apakšējā. Zī, pats atklēja, viss zobens. Un viss redziet jau tieši. Ha? Liels krūmas iekalt. Vinokas, o, te iet. Salbaid spīd. Tas labi, ka ēnte ir tās vīnogas šajā pusē. Uzmet acis uz mani filmē. Ģīmi šablons, jā, kur šī ir, paga, ko palik? Ko palik ģīmi šablons? Eka tur? Tas ir no... Ā, kartona, tu patās. Cietais patās, tu patās. Slintra, pasties. Ā. Jo, nu,
izdomājam tā, tā kā nu būs viņš ne kontekstā, jā, tā lai. Jo šī... Viņam tur vēl ir cert. Redzi? Jā, tad... Šitā būs. Es priekšu viņu. Nu jā, bet es beigās pieņēmu, redz, viņš ir auns pēc horoskopa, viņš ļoti ietiepīgs, viņi nav viegli piespiest. Nu, bet ja tur ir cepures? Nebūs cepures. Tad nebūs? Šiem nebūs cepures. Tā kā būs iespēja pašam ar cepures izdarīt. Varēs pats cepures vienkārši varēs. Jā. Šis ir tas gadījums, saprot? Es smieklīgi izpējos. Lielis, klasiski varētu teikt. Klasiski, mēs es ieliek man rāmē, tā kā būtībā ir tā, jā, kad tas jau to var jau apvilkt apkārt un reiķināties, jo un viņš arī tiks tā apvilkts apkārt, jā, un tā ideja būs tāda, kad pēc tam sestdien 16.30 mēs prezentējam šīs glāzmas, un postulējam, ka viņas beidzot ir, tāpēc arī mēs sestdien anot. Tā šodien sāk stāstīt mūsu par ko? Par Liepāju? Par Liepāju? Par Liepāju? Kā mēs sāk stāstīt? Par dižo īpašu. Viņi ir vairākas reizes zaudējis savu īpašu. Tā Latvija tāda traka. Atņem viņai tos labos īpašus. Tā ir Krievija? Jā. Ja viņai? Jā, jā. Tādu vairprāt, te ir mazs latvijas cīniņš, bet tad ieradās krievi un tad viņš uztaisīja. Nu jā, krievi. Bija labs, labeks. Nu, bet pareizi ar viņu pateikt, tā ir taisnība. Jā, bet īstenībā redzi, mēs mums jau tie latviešu valsts, mēs gribētu tā kā normāli. Nu, bet nē. Galīgi jau tā jau nav, ka viņa kultūra pret Es īsti nezinu, kā tu tā ļoti sācināt uzvar, bet principā tikai pateicoties krievijas. Es tā kā, ja man jāklaus vispār krievi. Bet tā ir Liepā, bet viņa patiesība stāsta. Patiesība ir ļoti bet, bet no 50,000 arī iebrauc arī, nu turiens iebrauc arī, viņiem bija jausiļa mājas vienkārši, tāpēc uzcēla, nu kā uzcēla, protams uzcēla, viņa jau... Tas ir tikai pat, nē, bet Krievijas resursi. Ar vārtsekot, nu tā kā man, es izkāpu. Vai es nezinu, vai tas būtu viss tik tēdēt. Nē, bet tā ir patiesība, jo līdz 13. Gadā Liepājā bija 120,000 iedzīvotāji. Un patiešām kāda pasmēja. Nā, šī tik tendencijos? Kā mums ir latviešu valka? Nu, nu, bet vēsturi te tā veidojās caru laikos. Bet zinu, kā mums ir ļoti dažās vēstures grāmatas. Pagaid brauksi. Ko? Jā, kāpēc? Lai nē. Jāpaliek vārtu mazāk. Par ko tiet runa? Par ko es tur? Man vajag atbrīvoties, man liekas informācijas, lai pienāks atkal. Nu, ne, nu kā, karostā liela daļa cilvēks izmantoja, caru laiku izmantoja, jā, kur cilvēka uzbūvēja, jā, Krievi, jā. Nu, tas ir ne jau tāpēc. Un pusi lielākā daļa izdien jau ārā, sabūvēja komunālu dzīvkļu, sabūvēja, nu kā liela dzīvkļu pārtaisīja pa mazākajiem. Nu kā iekšā, viss atzina tos latviešus atzina, lai varētu pārējiem sabraukt iekšā, nu tādā, nu kas ir, nu kā, nu. Daudz tiks apbombardēts, tas vietās atcel jaunas mājas, nebūtu krievas atcel latviešu mājas, kāda starpība? Kāda tur starpība? Vienkārši bija. Nē, īstenībā saprot, ja tā paskatās, vai ne, uz šito te visu to aizbrauc, paskaties uz to karostu, tur ir tā kā īpaša enerģētiska zonija. Viņi ir tā kā, teiksim, tur ir tā kā Liepusdiena četreiz lielāka nekā, teiksim, no parastā, teiksim, Liepājas teritorijā. Tā tad, vai ne, tā tas ziemeļu tās sports, tā karosta, viņi ir tāda bijusi, nu, īpaša vietu. Nē, nu, viņi ir... Pirms tam? Nu, es tur esmu dzīvojis 20 gadus karostā. Kurā vieta? Tu var teikt pie katedrāles. Jā.
ir katedrāls. Tur tā 5. māja pirmā stāvā. Un es 520 gadus vienkārši teicu, ka esmu latvietis. Pirmkārt, vienkārši es biju vienīgais latvietis karostā, jo visi zināja, ka tādā rakursā. Un. Bet kādā valodā tad tev tu būtu krieviski jāsaka, ka tu esi latvietis? Nē, ja pateicu kaut ko latvietis, tad sapratu, ka latvietis, kāda cerpība. Un, kad es atbraucu pirmoreiz nometni, atbraucu. Tā ar Ļonek bija tāds iekšā. Pēc mēneša, kad es sapratu, ka esmu krievs. Daudz jau krievi pa krieviski sūdīgi runāja, kur nu vēl? Ja es kaut ko biju švepst, ja? Varētu būt vienkārši krievs, kur švepst. Tā kā... Nē, riet superīgi, kā tā izcilt. Tā, jāpārgājums pār. Ka tejienies, vai ka turienies? Ты можешь протестировать, а что, если не можешь? Уходи, не нравится. Это как в самом стиле, как все. Если вы все... Sauls pīpratī. Vai mēs tiksim iekšā? Tiksim. Jā. Vakar. Mēs izstādījām vairākās. Vakar. Vakar. Ai, vēl pirmā gaļa būt. Nu, tu ja viņš būs? Nā. Līdzīgi, jā? Mēs domājam, ka
Tā. Thank you.
filmēt. Nu tā visa būs tikai daži kadri, varbūt tās nav. Šitai man sievas vecāku mājiņu. Šitai iekšā neiesiet, te pat apsēgoties, krēsli sagatavot. Cik krēsli, tik cik viņi ir. Rekoj mūsu skaits. Tā jūs vienkārši saprast to mūsu. Ļoti pareizi, tur vienas labāk redāk. Aivar iedod adat. Eiko iedod adat. Ai nepradī. Galerī. Bīlest. Filmē? Fotografē, jā. Sieņa, kaimiņa sieņā tā ir. Viņš tev, vai teikt, nevajadz viņam siltināt, viņam jau te bija gatā tā sieņa. Par to, ka kaimiņš te sabūjā jumu ceļot māju garažai. Viņš saskaņo šo projektu ar kaimiņu. Nu! Es tā domāju. Laikam viss es tiesi iepats, ja? Jā, viss pats. Vienāk bija jumts jātais gar... Vienāk bija jātais jumts garažai jauns. Pilikti vienkārši grītu uzliku un jumtu uzliku to pašu, kas bija paredzēts. Nu. Inga tais. Tikai rāda, cik daudz izbraucē ir. Viņi tagad pusim pār desmitiem. Pilns.
kur šito, nu jau mašīnas ir ieliec braukā. Pēc, kur tas ir. Zvans man grab. Es mums zinu, bedrs pie. Kaut kāds lāzers rādās. Kas pa jā? Vienu kāp, nu rītē. Kaut kāds svītrs parādās pa nakti. Nakts filmēšana. Viss apmāls augsts. Tā baterija beidzās. Redzēs, kaut ko izvilks, neizvilks. Bedrājums viss ir. Man ritenis rēģēja uz katru bedrīti. Ar zvaniņu. Tā. Benzīnu pēj, nepēj. Aizēja lukturīt par ne. Lukturīšu nekādu nav. Šodien pieliešu lukturīti klāts. Cieši, man, es mīlu pa nakti braukt. Bez lukturīšiem bija diezgan bīstams pēc braukt. Man ir vēl... Knauši piekodušies visās vietās. Lumas.
Izgaismots krustojums. Šī. Pīlāģi jau. Es gribu uzzināšu arī, vai vējš pūš iekšā mikrofonā vai nepūš. Pirējais uzzināsim. Suns. Pīles vidu, kā dzērāji, līniju var redzēt. Tā, mans laukums. Būs jāiet augšu. Laukums. Esam atbraukuši. Ah, tā, man sejas pavar redzēt tādā tumsā. Domāju, ka nevar redzēt. Ies, ir piši kaisti. Ies, ir piši kaisti. Var redzēt? Tests. Uz fonu. Lūk, tur ir. Nav nekāds kutējis. Rakst tā. Es pavaru kaut ko. Zoom uzlik. Mēs šeit būsim, bez kad montējamies. Tie ir trīs vaiznes. Šo. Mašīnas. Kur trešā klasa, tas nezinu, būs. Baig labi izstāst, baig labais kadrs. Labi, ripināju. Izdevās, jā? Jā. Ok. Es būs vēlāk. Šitos vajadzētu kā tāds paraudziņas piespraudz, jā, lai zinu, kā saka, izējas materiāls, jā, lai sabiedrojam, jā. Kad materiāls ir ievākts, viss ir... Un šito arī... Super! Oj, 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 tas ir tas... Man tāds prieks, ka cilvēks padomā arī nevis domā, ka es par visu domāju. Tā. Jā, tur ir. Nu, sveiki, Metiens. Sveiki, Renār, tu filmēji. Renār, jātaisi telkus? Jā, es taisīšu. Jo. Es domāju, ka to galda pīt. Ā, pārliekam viņu. Šī te uzmet virsi. Palīk tur. Un tagad meklēju, kur ir stūri. Atradi! Teksta. Nekas? Viņam pietik. Jā, pēc kas ir tālu tikuši. Orā bozē. Kas strādā? Jā, kas strādā, kas atpūt. Informācija. Jā.
Potams, bez jūtas. Nekā ļūtas. Kā garšo? Labi? Jā, paldies. Tas ir labi, ka labi garšo. Kaut gan, teiksim, ja cilvēks arī zaudē, tad to interesi un tad līderis zūd, tad zūd arī tas, kas ir darīts. To vienkārši mehānisti pārņem nekādi nevar. Katrā ziņā es viņam novēlu neapstāties uz 16. plenēru, bet nu tomēr kaut kā vēl ilgāk. Tā. Piekdien. Plenērs. Priekšpēdējā diena. Es sēju pēc ūdens, bet ceļām pazīstamies pa mazliet. Nu kā ir? Oj, taipi. Pasties, kuģi aizbraukuši, nekā vairs nav? Pašu laiks viņam brauc projām. Laiks. Tādā bet laikā. Bet zini, kas te bija? Te bija astoņos milzīgs tāds, senlaicīgs ar kokām. Astiem, ja? Nu fotografēja, ja? Ne. A. Labas izpildi, labi nekas. Vajadzēja pa nakti atnākt, tad būtu šķiet pa nakti ienākt un rīt aizgāja vienkārši. Viņš tad ņem kaut kāds pašas bija ieplāt. Es atskrēju, vai ne, es ieraudzīju, ka nu labi, lietas vairs nebūs migla, noteikti jābūt jauki. Un tad es, cik skaisti. Vāciešu kuģis. Labi, esam tālāk. Saucās ap. Bija Afrodīte, jā. Bija atbraukusi Afrodīte. Ļoti skaisti izklausās. Jūs tās nosbraukusi. Jā, braukājies un ierakstu kaut ko. Okay.
Вас душа не дрогнула, совість не замучена? Ні, ми. Совість не замучена? Вас... Nossa!
Viss šeit no filmē, tomēr. Cik daudz apmaiņas varētu tev? Ko? Надо оживить работу. Молодежь до зеленого цвета. Все смотрят от всех, за всех. На мгновение это прекрасно. Лишнего движения. Мне еще реснички. Да. Реснички. Реснички. Посчитай себе еще. Что ты там мазюкнул? Ладно. Я волнуюсь, Агния, вот сейчас я слава, когда начинаешь уже. Кончай. Отбери.